Re, viss ēters ir te! Divi slepkavības uzkūdītāji, no kuriem viens arī tās atbalstītājs un vēl arī nāvējošo šāvienu veicējs. Trim personām prokuratūra cēlusi apsūdzību par maksātnespējas administratora un advokāta Mārtiņa Bunku slepkavību. Izmeklētāji atklāja, ka noziegumu pastrādājuši profesionāli noziedznieki, kuri bijuši iesaistīti arī citu slepkavību īstenošanā. Par Bunkus nogalināšanu slepkavas saņēma 300 000 eiro lielu atlīdzību. Un plašāks tās Dāvids Freidenfelds. 4 gadus pēc Mārtiņa Bunkus slepkavības izmeklētāji beidzot atklāja faktus par izmeklēšanu un slepkavām. Prokuratūra cēlus apsūdzības 3 personām. Aizturēts ir viss nozieguma kodols, izņemot šoferi, kurš nav identificēts, un slepkavības organizatoru. Apsūdzība nav cēlta organizētājiem, jo organizētājs ir miris. Organizators miris vardarbīgā nāvē. Neko citu par viņu prokuratūra neatklāja. Šodien beidzot rasta atbildi uz jautājumu par nāves draudiem 2 gadus pirms slepkavības īstenošanas. 2016. gada, ja nemaldos, 27. septembrī patiesībā bija Mārtiņa Bunkus slepkavības mēģinājums, nevis brīdinājums viņam, bet ciet neveiksmi. Līdz ar to slepkavības īstenošana tika atlikta un īstenot 2018. gada 30. maijā. 2016. gadā mēģinājumi veikuši tie paši cilvēki, kas slepkavību īstenoja 2018. gadā. Ir pierādījumi, ka 2016. gadā slepkavības mēģinājumā bijusi tehniska problēma – ierocis neizšāva. Ir iegūti pierādījumi, kas apliecina slepkavu profesionalitāti un saistību ar citiem noziegumiem, tostarp slepkavībām Latvijā. Rūdīti, kā saka, noziedznieki, nevis iesācēji, ja, kura dzīvesveids ir noziedzīgā pasaule, tās darbības principi. Līdz ar to faktiski viņa visa domāšana, kā mēs nākam uz darbu, tā viņa ikdienā plāno, kā kādam nodarīt pāri, kādu aplaupīt. Tostarp arī ir ziņas par šo personu saistību ar citām slepkavībām, gan notikušām, gan plānotām. Bunkus slepkavība bija rūpīgi plānota. Vieta, kur to īstenoja, nebija nejauša. Šī bija vieta Mārtiņa Bunkus maršrutā, kura faktiski vispār netiek kontrolēta ne ar kādām novērošanas kamerām, kurā ir ļoti labi atkāpšanās ceļi. Noskaidrots, ka par slepkavību atlīdzība bijusi 300 000 eiro. Krimināla procesa laikā aizturēt līdzekļi 50 000 eiro apmērā. Nekustamai īpašumi, transporta līdzekļi, skaidri nauda un bankas konti. Šodien atklāja arī slepkavības motīvu. Prokuratūra gan detaļas neatklāja. Radās nepatīk saistībā ar to, kā cilvēks veic savus profesionālos pienākumus. Tā rezultātā tika pieņemts lēmums par šīs personas, ja gribiet, likvidēšanu. Valsts policijā norāda, ka izmeklēšanas laikā bijusi cieša sadarbība ar 8 citu valstu dienestiem, nopratināt virs 200 lieciniekiem. Palīdzēs arī sabiedrības atbalsts. Bez sabiedrības iesaiste šo lietu būtu grūti atklāt, piemēram, kaut vai personas, kuras ar savu video reģistratoru ierakstiem dalījās, nozīmīgi palīdzēja izmeklēšanai. Prokuratūra un valsts policija ir pārliecināta, ka pierādījumi pret slepkavām un atbalstītājiem ir pietiekami. Protams, ar to krimināla procesa nepabeidzas. Ir uzsākta krimināla vajāšana, joprojām turpinās darbs izmeklēšanas grupā, kurā darbojas 2 prokurori un 6 izmeklēšanas struktūra vienību darbinieki. Līdz šim 3 apsūdzētie nav snieguši savas liecības. Prokuratūra uzskata, ka viņi jāpatur apcietinājumā līdz notiesāšanai. Gaidot galu lēmumu, viņi var palikt apcietinājumā 22 mēnešus. Neoficiāla informācija liecina, ka apsūdzēto vidū ir uzņēmējs Aleksandrs Babenko, uzņēmējs Mihails Uļmans un Krievijas pilsonis Viktors Krivošejs. Prokuratūra norāda, ka pret vienu personu krimināla process izbeigts, jo viņa darbībās netika konstatēta šī nozieguma atbalstīšana. Visticamāk, tas ir vasarā aizturētais un vēlāk atbrīvotais Arkādijs Judins. Dāvids Frenefelds, Igors Stāts, Latvijas televīzija.